Dāmas un kungi, iepazīstieties, Persiks. Nometņu ielas iedzīvotājs jau vismaz 10 gadus. Persiks vienmēr ir bijis tāds sabiedrības kaķis, un neilgi pēc tam, kad viņi pārvecās, ir arī otrs kaķis, rīžais Pipars. Bet viņš nav laikam tik ļoti populārs kā Persiks, jo Persiks visu laiku šeit gulšņā, un viņam patīk tā uzmanība, sabiedrība un tā apčubināšana. Viņš jau pirms tam jau bija saimnieks, te? Es domāju, ka jā, ka viņš ir tāds, mums te tāds zīmīgs. Kā tas izpaužas, ka viņš ir saimnieks? Ka viņš te visu laiku ir. Guļ uz mašīnām, apzīmē savu teritoriju ar savu gulēšanu, tā teikt, izvēlās labāko mašīnu. Gulēt uz mašīnām, izklaidēt tautu, rādīt pozitīvo, kā saka, dvesmu visam. Un, protams, ļoti forši, ka šāds mākslas darbs ir radies, kur arī Persiks ir iemūžināts. Nesteidzīgā solī Persiks visus pieskata. Mākslinieki un žurnālisti, jau zināmus vietējos, ir neliels sagurums pēc pēkšņās popularitātes sociālajos tīklos. Pie tās vainīgi šitie divi – vietējais iedzīvotājs Gatis Zamurs un mākslinieks Ēriks Caune. Bija normāla kaķa dzīve, tagad milzu portrets pa visu sienu. Pāris gadus atpakaļ es nopirku tur dzīvokli, kas nāca man kopā ar šādu te ugunsmūri. Kā visiem tāda ugunsmūra nav, tāda liela veiksme, ka ir tāds tukšs audekls Rīgas centrā. Līdz ar to es pieaicināju Ēriku un teicu, ka mums vajadzētu to murālu kaut kā aizpildīt. Un tad sākās tāds garš process, kurā mēs kopā ar kaimiņiem, gan no manas mājas, tas ir tās mājas, uz kuras tas kaķis ir uzzīmēts. Plus, kā jūs redzat, tur ir kaimiņi, kuriem tieši sētā tas ir. Nu, tad viss tādā kopīgā procesā mēs izdomājam, līdz ka mums nepieciešams tāds kaķis ar Āgenskalna dažādiem monumentiem. Gatis stāsta, ka veidojot skices un mēģinot vienoties par gleznojumu, visi secināja, ka trūkst vienojošā elementa. Un tas bija Persika uznāciens. Tas mājas speciāli tenī, tagad man bija pēdējā diena, tur pat nāca Džeks speciāli viens no tiem, kas tur dzīvo. Tur, o, paldies, man tīk varš. Murālis ar Persiku visticamāk būtu pārsaucams par murāli, bet tas ir laika jautājums. Apgleznot to sienu tagad brauc skatīties daudzi. Taču sena kaķu pāruna vēsta. Mākslinieki iekāpj savos auto un aizbrauc, bet īstie saimnieki kaķi paliek. Aja Kīnce, Julija Bite, Igors Stāts, Latvijas televīzija.